Ekonomiskās krīzes laikā no Latvijas aizploda daudz kapitāla. Viens no iemesliem bija iedzīvotāji un investoru bažas par iespējamo lata devalvāciju, jo tā radītu viņiem zaudējumus. Šo naudu uzņēmēji būtu varējuši ieguldīt tautsaimniecības attīstībā. Ieviešot eiro, bažas par lata devalvāciju izzudīs, tādējādi vēl vairāk uzlabojot Latvijas investīciju vidi. Igaunijas piemērs rāda, ka devalvācijas baiļu un baumu izzušana ļoti pozitīvi ietekmē valsts ekonomiku. Jau eiro ieviešanas pirmajā gadā ārvalstu tiešās investīcijas Igaunijā pieauga. Ieviešot eiro, arī viens no mums varēs būt drošs, ka nezaudēs finanšu līdzekļus iespējamās valūtas devalvācijas gadījumā. Ja tiks izpildīti Maastrichtas kritēriji, Latvija ieviesīs eiro 2014. Gadā.